Čau piedzīvojumu meklētāji! Vai esi gatavs lieliskam piedzīvojumam? Pievienojies Alduro Quest un izbaudi aizraujošu moto navigācijas spēli Ērgļu apkaimē. Veido komandu, atklāj noslēpumainas vietas, pildi uzdevumus un krāj punktus, lai izcīnītu lielisku balvas no mūsu sponsoriem. Pasākums notiks 13. un 14. jūlijā Kanšas laboratorijā. 6 stundu garumā izaicini sevi un savu komandu braucot pa kontrolpunktiem un pildot dažādas uzdevumus. Izvēlēsies starp izaicinošo adventure vai vienkāršo turistu klasu. Nometni notiks radošās atpūtas pagalmā tiltiņa, kur vari izkalt savu piekariņu un nobaudīt autentisku kanču no laboratorijas. Vakarā izbaudīsim gardas uzkodas un grilēšanas iespējas ar Murika aprīkojumu. Pēc vakariņām ļausimies tusiņam ar dzīvo mūziku no mūsu cilts brāļa Mārtiņa Elsiņa. Reģistrējies jau tagad un piedalies neaizmirstamā piedzīvojumā. Vairāk informācijas auduro.org mājaslapā.